Sveiki, es esmu Toms. Kā zināms, es viesojos IFA izstādē Vācijā. Šajā video fragmentā redzam konferenci, kuras laikā Samsung pārstāvi prezentēja pāris ievērojams produktus. Jaunu Smart TV, Galaxy Note, 7,7 collīgo Galaxy Tab, Samsung Wave 3 viedtālruni, divas jaunas fotokameras un arī Chaton aplikāciju. Šeit ir redzam vienu no jaunajām fotokamerām MultiView MV800, kuras lielākā priekšrocība ir 3 colu lielais atlokāmais un skārienjūtīgais displejs. Samsung prezentēja arī ierobežotā daudzumā nopērkamus ar dimantiem izrotātus Series 9 portatīvos datorus. Zilganās nokrāsas Series 9 datoru Samsung ir nosaukuši par Moonlight Blue, taču zelta krāsas Luxury Rose Gold. Šis ir otrajā Samsung konferencē prezentētais Series 7 Chronos portatīvais dators, kur lielākā priekšrocība ir mazais displeja rāmis, pateicoties kuram 14 collīga portatīvā datora raksturīgā izmēra korpusā ir iedabūts 15 collīgs displejs. Neizpalika arī jauns Windows 7 planšetdators, kas nosaukts par Series 7 Slate. Dators lepojas ar Intel Core i5 centrālo procesoru, 4 GB operatīvu atmiņu un arī iespaidīgu 7 stundu baterijas darbības laiku. Galvenais Samsung lepnums šajā izstādē bija 5,3 collīgs viedtālruņa un planšetdatora apvienojums Galaxy Note. Ierīce ir līdzīga Galaxy S2 viedtālrunim, taču ir manāmi lielāka un smagāka. Klāt ir nācis arī irbulis, ar kuru lietotājs varēs veikt ātrākas un precīzākas skices, piezīmes un tamlīdzīgi. Protams, ierīces tehniskie parametri ir iespaidīgi – 1,4 GHz 2 kodola procesors, 1 GB operatīvā atmiņa un 1280x800 pikseļu izšķirtspējas displejs. Jaunais pašu Samsung veidotās operētāju sistēmas bada viedtālrunis Wave 3 gan neizcēlās uz pārējo jauno ierīču fona. Wave 3 šķita diezgan vienkārši un nepārāk ātrs, taču Unibody alumīnija korpus radīja patīkamu iespaidu. Jaunais 7,7 collīgais Galaxy Tab nelika vilties. Šis planšetdators bija ļoti plāns un viegls, tikai 7,9 mm un 333 grami. Ierīce, tāpat kā Galaxy Note, lepojās ar 1,4 GHz 2 kodola procesoru un 1280x800 pikseļu izšķirtspējas displeju. Jāpiemin, ka šis jaunais Galaxy Tab, pateicoties nesaskaņām ar Apple, tika izņemts no IFA izstādes. Sony saviem apmeklētājiem bija sagatavojuši vairākus jaunumus, to skaitā arī ilgi reklamētos, taču vēl neizlaistos planšetdatorus – Tablet S un Tablet P. Šeit ir redzams pēc izmāriem lielākais no abiem jaunumiem – Tablet S, kas aprīkots ar Tegra 2 čipu, 10,1 collas displeju un Android operētāju sistēmu. Kā redzams, Sony Android interfeisi ir ievērojami izmainījuši. Jāpiemin, ka ierīce ir arī interesants dizains, tā atgādina pārlocītu papīra lapu. Nedaudz interesantāk šķita Tablet P, kas ir ar diviem 5,5 collu displejiem aprīkots planšetdators. Aizvērtā stāvoklī ierīce atgādina brīļu kastīti, tādēļ ir ļoti kompakta. Šo planšeti, tāpat kā Tablet S, darbina Tegra 2 čips un Android operētāja sistēma. Vēl interesants jaunums no Sony puses bija jauns e-grāmatu lasītājs, kas tiešā veidā konkurēs ar Amazon Kindle. Ierīce, protams, ir aprīkota ar 6 colu e-tintas displeju. Pēc vienas uzlādes reizes šis e-grāmatu lasītājs spēs darboties veselas 4 nedēļas. Neizpalika arī nu jau kādu laiku atpakaļ prezentētais, taču vēl neiznākušais PlayStation Vita. Šī ir Sony jaunākā portatīvā spēļu konsole, kas aizstās visus vecos PlayStation Portable modeļus. PlayStation Vita lepojas ar tiešām iespaidīgiem tehniskajiem parametriem, kas nodrošinās teju PlayStation 3 līmeņa grafisko izpildījumu. Jāslavē arī lielais 5 colu OLED displejs, kas dzīvē izskatās patiešām iespaidīgi. Krāsas bija košas un dziļas. Lai arī šogad Toshiba bija koncentrējušies uz bezbrīļu 3D tehnoloģijām, prezentēts tika arī jauns pasaulē plānākais portatīvais dators – Toshiba Z830. Jaunais lolojums ir tikai 15,9 mm plāns un 1,12 kg smags. Taču izmēri un svars nenozīmē, ka dators ir lēns. To darbina Intel Core i5 vai pat i7 centrālais procesors, līdz pat 6 GB liela operatīvā atmiņa un dažāda ietilpība SSD disks. Lētākās datora konfigurācijas maksāšot pat zem 1000 ASV dolāriem, kas tiešām iepriecināja. Paldies par uzmanību! Šī bija video reportāža no 2011. Gada IFA izstādes Vācijā, Berlīnē. Neaizmirsiet apskatīt arī mūsu jaunākos video apskatus BUTLV video sadaļā.